Ko sadarbību un pieļauj nepieciešamības gadījumā, trūkstošās balss lūgt arī no opozīcijā esošās Zaļo un Zemnieku savienības. Un turpina Madara Līcīte. Vēl vakar vakarā bija skaidrs, ka tikai puse no Zaļo un Zemnieku savienības deputātiem ir gatava atbalstīt nākamā gada budžeta projektu nodošanu izskatīšanai komisijām. Taču šorīt Saeimas sēdē, lemjot par šo jautājumu, budžeta atbalstīja visi ZZS deputāti, bet koalīcijā esošā Nacionālā apvienība balsošanā nepiedalījās. Apzinoties to, ka nebalsojot par nodošanu komisijām attiecībās budžeta izgās nav iespējams, taču līdzīgi kā ministrs pauda savu atšķirīgo viedokli, mēs šobrīd esam pauduši atšķirīgo viedokli, ka darbs pie šī kopdarba nav beidzies. Zaļzemnieku frakcijas vadītājs Augusts Brigmanis žurnālistiem atzina, ka kolēģis no vienotības frakcijas Dzintars Zaķis lūdzu partiju atbalstīt budžeta nodošanu komisijām. Brigmanis gan pagaidām ir noraidošs, vai koalīcijā varētu notikt straujas izmaiņas un nacionāļu vieta aizstāt ar ZZS. Mēs izvēlējāmies to soli būt šeit opozīcijā, to jau, kad sāk šo valdību veidot, tur jau viņi visi kopā novienojās, kad ir vajadzīgs savus formāts, kurā viņi varētu savus idejas vislabāk realizēt, rādās, ka tas formāts laikam neko faktiski nedara patreiz. Tikmēr premjera pārstāvētā vienotība nolēmusi jau nākamu nedēļu sāk divpusējas sarunas ar visām koalīcijas partijām. Ja šādā veidā spēlējās, ir smilškastas dažādas. Tās nav smilškastas šajā brīdī. Tie ir politiķi, kuriem tauta ir uzticējusi varu, tātad pārstāvētiem būt parlamentā un koalīcijas valdībā strādāt un aizstāvēt tautas vairākuma intereses. Nepieņemot budžetu kādā no lasījumiem, automātiski kristu valdība, taču pagaidām vēl nekas neliecina, ka šāda iespējamība būtu drīz, jo neformāla vienošanās kuluāros paredz straujas izmaiņas neveikt un skatīties, kā attīstās notikumi. Par daudz bīstamāku premjera partija vērtē nevis koalīcijas atbalsts trūkumu budžetam, bet gan priekšvēlēšanu laikā iebalsots dažādus priekšlikumus, kas radītu finanšu haosu. Plašāk par šodien notikušo politiskajā dzīvē skatieties šāvakar panorāmā. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. Parlamentā pirmajā lasījumā atbalstīt.